Labdien! Svešvalodu mācību jomas webinārā vērtēšana mācīšanās atbalstam, summatīvā vērtēšana un temata nobeiguma darba izveides nosacījumi. Šajā webinārā piedalīsies 3 Valsts izglītības satura centra vecākie eksperti, svešvalodu jomas koordinatoris Anita Lazdāne un Dita Lapiņa, kā arī Valsts izglītības satura centra vecākais eksperts Pāvels Pestovs, kurš ir sagatavojis video par vērtēšanas sistēmas pilnveidi, un šis video būs arī webināra satura pirmais punkts. Tālāk mēs runāsim par mācību snieguma vērtēšanas plānošanu, par formatīvās un summatīvās vērtēšanas savstarpējo saistību un miedarbību, kā arī informēsim par temata nobeiguma darbu izveides nosacījumiem. Un pirms mēs sākam skatīties Pāvela Pestova video, mēs gribam uzdot jums tādu uzdevumu, skatoties pārdomāt, ko mēs vērtējot savā skolā jau īstenojam, kas mums izdodas un par ko mums vēl būtu nepieciešams skaidrojums. Šos jautājumus, par kuriem ir nepieciešams skaidrojums, aicinām sūtīt uz ekrānā redzamo e-pastu info@skol2030.lv. Webināra laikā jautājumi netiks atbildēti. Lūdzu, skatāmies video. Cienījamie kolēģi, tad šodienas tikšanās un webināra mērķis ir atgādināt, es teiktu, par vērtēšanas sistēmas pilnveidi. Un mani sauc Pāvels Pestovs, esmu Valsts izglītības satura centra vecākais eksperts. Un, mēs mēģināsim diezgan kodolīgi un īsi iziet kopā cauri pamatlietām, kuri ir iekļauti vērtēšanas sistēmas pilnveidē. Un faktiski par vairākam lietām esam jau runājuši, bet ņemot vērā, ka šobrīd vēl tātad ir pamainījušies grozījumi, ieviešanas laiks ir pamainīts uz vienu mācību gadu uz priekšu, līdz ar to šobrīd ir tām skolām, kuras jau ir sagatavojušas un gatavas realizēt un īstenot vērtēšanas pieeju atbilstoši grozījumiem, viņi var to darīt. Bet tiem, kuriem ir nepieciešams vēl laiks, tātad papildus laiks, arī šobrīd ir iespēja vēl vienu mācību gadu īstenībā iekrāt noteiktu pieredzi, lai labāk sagatavotos šiem grozījumiem. Tātad kāds šobrīd atbalsts ir pieejams no Valsts izglītības satura centra? Es īsi atgādināšu. Tātad pirmais ir vadlīnijas, kur šos pašus principus, tātad vadlīnijas skolēnu audzekņu mācību snieguma vērtēšanai. Tātad šajās vadlīnijas ļoti īsi ir aprakstīti un skaidroti dažāda veida tātad MK noteikumu iekļauti principi. Līdz ar to šajās vadlīnijas, salīdzinoši īsas vadlīnijas, ir iespējams tātad apskatīt šo detalizētāku skaidrojumu šiem grozījumiem. Tātad tie ir atrodami šajā vietnē, respektīvi mape skola 2030 mape.gov.lv, tātad šo materiālu var diezgan ātri atrast. Otrs materiāls, kas sniedz jau daudz detalizētāku, ne tik lielu skaidrojumu, bet jau metodisko atbalstu skolotājiem pirmam kārtam veidojot pārbaudes darbus, jeb temata nobeiguma vērtēšanas darbus, ir skolēnu mācību sasniegumu summatīvo vērtēšanu metodiskais līdzeklis, kas ir gan apjomīgs, kas sastāv no 2 daļām. Viena daļa ir vairāk tātad zinātnisko pētījumu apkopojums un skaidrojums vērtēšanas principiem un arī pamatojums, bet otra daļa satur tātad reālus katra priekšmeta vai lielākoties priekšmetu piemērus, kuros ir ietverti tāda temata nobeiguma vērtēšanas darbi. Līdz ar to tātad apjoms šim metodiskajam līdzeklim ir ļoti liels, bet vienlaikus jāņem vērā, ka katram individuālam skolotājam nav nepieciešams izstudēt visu šo metodisko līdzekli, bet arī izmantot otrajā daļā tikai tos piemērus, kas ir viņam saistoši un tuvākie tātad mācību priekšmetu kontekstā. Un trešais, tātad šobrīd jau pieejams atbalsts no Valsts izglītības satura centra ir tātad darba grupa ietvaros, ir izveidots piemērs skolēnu mācību snieguma vērtēšanas kārtībai vispār izglītojošajā skolā,
Tiešām tātad, lai skolam varbūt būtu vieglāk izstrādāt noteiktus uzlabojumus, pilnveidi savas vērtēšanas kārtības, aicinām izmantot šo piemēru kā pamatu, ja nedomājot par to, ka tas ir vienīgais veids, kā īstenot konkrētas tātad vērtēšanas principus, bet kā viens no piemēriem, kas varētu būt par atbalstu tātad skolas administrācijai un pedagogiem un arī diskusijām, lai tiktu līdz labākam risinājumam. Tātad kopumā gribu atgādināt, ka, protams, pamatā ar šiem grozījumiem tiek risināta problēma, kas ir pietiekami ilgstoša un zināma, jeb nekonsekventa šo atzīmju, jeb vērtējumu izlikšana gan vienas skolas ietvaros, gan starp dažādām tātad skolām. Nereti īstenībā pat tiek veidota tāda apzināta atšķirība, ka šī skola tur ir pazīstama ar ļoti stingru atzīmju izlikšanu, un šeit jau tas 4 ir kaut kas līdzīgs, kas citas skolas 7. Un no sistēmas viedokļa un no bērnu viedokļa, protams, tā nav laba pazīme, jo atzīme pirmkārtam vajadzētu atspoguļot pēc iespējas objektīvāk, tātad, ko skolēns ir iemācījies, un šāda gadījumā mērķis ir pēc iespējas samazināt šīs atšķirības. Ir pilnīgi skaidrs, ka izglītība, tas nav process, kas ir ar 2 vai 3 nezināmiem, kuru precīzi var tātad izskaitļot, bet vienlaikus ir ļoti nozīmīgi, ka šī pieeja ir vienota un kritēriji ir vienoti, lai šīs atšķirības tieši samazinātu. Jo tad arī veidojas patiesāka aina gan skolas vadības pusē, gan arī vecākiem, ko tad bērns tiešām ir apguvis. Otra lieta, protams, kas ir ļoti nozīmīga, ir arī tikt pie vienotas, pie vienotas izpratnes par vērtēšanas pieeju, kas pirmkārtam ir mērķēta uz to, lai atbalstītu skolēnu mācību procesā. Jo tieši šāda veida vērtēšana, jeb atgriezniskai saite, ir vislielākā ietekme uz to, ko skolēns būs apguvis mācību procesa laikā. Tad, ja mēs paskatāmies uz tādām būtiskām niansēm, kuras es gribētu sava īsā prezentācija nofokusēt, pirmkārtam ir, ka vērtēšanai un vērtējumiem ir atšķirīgs mērķis. Tātad vērtējuma mērķis ir pirmkārtam atspoguļot un komunicēt visam iesaistītam pusēm, ko skolēns ir iemācījis. Ja, un tas ir ļoti, ļoti nozīmīgi, ka mēs skatītos uz atzīmi nevis kā uz vienīgo motivāciju, vai uz sodu, vai uz sankcijām, bet tiešām, ka tas ir simbols, ja, vai tas ir 1–10 skālā, vai tas ir līmeņos sācis apgūt, turpina apgūt, apguvis padziļināti 1. 3. klasē, tad, kas mums maksimāli precīzi atspoguļo, ko skolēns ir iemācījis, ko viņš izprot un ko viņš prot demonstrēt. Pretējā gadījumā, ja šis vērtējuma mērķis tātad laikā izplūst, kalpo par disciplinēšanas un sankciju funkciju, tad tas, kas ir redzams, ka sākot ar 7. 6. klasi, neuzbūvējot pietiekami tādu dziļu iekšējo motivāciju, mēs nonākam pie tā, ka ārējā motivācija, kas ir atzīme jau 7., 8. un 9. klase, vairs nav tik aktuāla, un līdz ar to mēs redzam, ka tā vērtība mācību procesam, kas ir uzbūvēts tikai uz ārējo motivāciju, ļoti ātri tātad krīt. Un tas nav tas, kas mums ir palīdzīgi mācību procesam. Līdz ar to pirmais, kas ir ļoti skaidri pateikts, ka atzīmes, jeb vērtējuma mērķis ir atspoguļot un arī komunicēt pēc iespējas precīzāk, ko skolēns ir apguvis un ko viņš prot demonstrēt mācību priekšmetā. Tas, vai viņš uzvedas labi stundas laikā, tas, ka viņš cītīgi strādā un seko mācību procesām, tas ir atsevišķas ļoti nozīmīgas lietas, ja, tad izglītība un mācību procesa, bet tas ir nodalāms. Ja, līdz ar to tā viena ļoti svarīga lieta un iemesls, kāpēc pastāv vispār atzīmju atšķirība, ir tajā, kas tiek ņemts vērā, atspoguļojot atzīmi. Un grozījumi ļoti skaidri pasaka, ka tas ir par mācību sniegumu. Bet uzvedības jautājumus mēs komunicējam atsevišķi, un arī mums ir iespēja to atspoguļot arī atsevišķi. Tātad aktivitāti
un citīgu darbu, mācību procesa vai mājas darbu izpildi mēs arī varam komunicēt atsevišķi, bet par šīm lietām mums ir jākomunicē atsevišķi, nevis visu jāliek kopā. Pretējā procesa tā atzīme, kas veidojas, īsti nevar nošķirt. Tātad šī atzīme ir dēļ tā, ka skolēns tad ir izpildījis visu mājas darbus, bet mēs varbūt neesam pārliecināti, ka tas ir viņu autentisks darbs, vai tas ir tiešām par to, ko viņš ir iemācījis. Tātad tā ir būtiska lieta, kas ir arī iestrādāta grozījumos, lai samazinātu varbūt šīs atšķirīgas izpratnes. Tātad otra lieta ir vienoti tātad vispār pieeja dažādos priekšmetos un vecuma posmos un vienot tādas kritēriju grupas. Ja šajā brīdī paskatoties uz 10 balvu skalu, tad mēs redzēsim to, ka tur kritēriji dažreiz ir ne tikai no satura pozīcijām, bet arī, piemēram, tiek iekļauti kritēriji par to, vai skolēns tātad piemēram, prot vai neprot sadarboties. Pilnveidoties satura kontekstā, tātad sadarbība pati ir faktiski sasniedzamais rezultāts, ja prasme, kuru man jāapgūst, bet jautājums, uz kuru mums jāatbild, cik tad kvalitatīvi es esmu konkrētas prasmes apguvis. Un tāpēc tātad gan 1., 3. klasē, gan arī 4., 9., gan arī 10., 12. visiem šiem skolēniem, kuri demonstrē sniegumu, ir vienota kritērija grupas. Un pirmais ir, kāda apjoma un kvalitāte skolēns kaut ko demonstrē, tātad vai prasmi filtrēt, vai prasmi risināt kompleksas problēmas, vai prasmi izstrādāt produktu. Tātad otra lieta atbalsta nepieciešamība, un šajā gadījumā mēs nerunājam tikai par to, ka šis atbalsts nāk no skolotāja, bet faktiski ir iespējams arī veidot pašu uzdevumu ar atbalstu, ja, piemēram, tad, kad ir liela kompleksa uzdevuma risināšana ir sadalīta posmos, ja, tātad, kur, piemēram, ir teikts, ka pirmajā darbība tev vajadzētu atrast to, aprēķināt to, otrajā darbībā izdarīt to un to. Tas arī ir atbalsts, un noteiktajā laikā tas ir nepieciešams, bet tas, ko mēs gribam, protams, ka arī atvērti uzdevumi skolēns pietiekami plaši var patstāvīgi tātad atrisināt. Un trešā lieta, cik tipveida vai jauna šī situācija ir, vai faktiski mēs runājam par to, cik tālu skolēns ir spējis no konkrēta kontekstā pārnest uz citu un jaunu kontekstu, kas šobrīd tehnoloģiju laikmetā kļūst īpaši svarīgi, jo atkārtot vienkārši konkrētas darbības un tipveida darbības, ar vienu tāda prasība un nepieciešamība samazinās, ja ļoti daudzas lietas ir iespējams digitalizēt, bet zināšanu un izpratnes izmantošana jaunajā kontekstā, tas ir tas, kas kļūst ar vien nozīmīgāks gan uzņēmējdarbības vidē, gan arī gan arī mācību procesā. Tāpēc tātad visos priekšmetos grozījumos ir iestrādāts šī vienota pieeja, ka tad, kad mēs gribam pateikt, cik kvalitatīvi skolēns kaut ko demonstrē, mēs skatāmies uz 3 lietām. Tātad apjoms un kvalitāte, atbalsta nepieciešamība un cik tipveida vai nepazīstama situācija skolēns rīkojas. Skaidrs ir arī tas, ka katrā konkrētajā priekšmetā tas atbalsts tiešām varētu izskatīties atšķirīgi, bet tāpēc arī ir piemēri iekļauti metodiskie līdzekļi, kas šo atšķirību tātad demonstrē. Nākamā lieta tātad ir precizēta arī procentu skala, bet tas, kas ir varbūt pats nozīmīgākais, ir arī tas, ka šajā procentu skalā ir iekļauti apraksti, kas tiek sagaidīts uz šo līmeni vai uz šo tātad balvu intervālu. Un tā ir būtiska atšķirība, kā šobrīd ļoti bieži tiek aprēķināta atzīme. Šobrīd ļoti bieži tātad tiek aprēķināti tikai procenti, un tātad pēc procentiem tiek izlikts arī vērtējums. Bet tas, kas dažreiz netiek ņemts vērā, par ko tātad šie punkti un procenti tiek izlikti. Un šajā gadījumā tā būtiska atšķirība ir tajā, ka veidojot pārbaudes darbu, ir cita veida pieeja, tur, kur mēs vienojamies par to, ka 40% no darba veido tātad prasmju un izmantošanu, zināmu paņēmienu izmantošanu tipveida situācijā. Un tas nozīmē to, ka, ja mēs paskatāmies uz darbu, tad šis darbs tiek veidots pietiekami sabalansēti,
Un 40% no šie darba ir tātad situācija, kad skolēns izmanto vienu konkrētu prasmi ar zināmu paņēmienu un tipveida situāciju. Bet, ja mēs runājam par 9 un 10 balēm, tad šajā gadījumā skolēnam nevis vienkārši vairāk kaut kas jānodemonstrē, bet skolēnam ir jānodemonstrē cita veida prasmes. Jeb, faktiski tātad viņam ir jānodemonstrē spēja darboties nepazīstamajā situācijā, izvēlēties un pielāgot paņēmienus, kas nav acīm redzami uzreiz pieejami. Un tātad situācija, kur ir jāizmanto vairākas prasmes vienlaikus. Tātad procentu jautājums un līmeņa vai konkrētas balvas piešķiršana nav saistīta tikai ar to, cik daudz es esmu izpildījis no konkrēta pārbaudes darba, bet arī, lai tas pārbaudes darbs atspoguļotu tātad dažāda līmeņa uzdevums. Tas ir ļoti nozīmīga izmaiņa. Tātad faktiski, ja pārbaudes darba ir iekļaut tikai tipveida 10 uzdevumi, tad par šādu pārbaudes darbu tātad skolēnam atbilstoši tātad šiem grozījumiem nevarētu ielikt 9 un 10, tāpēc, ka viņš vienkārši vairākas reizes ir nodemonstrējis vienu un to pašu, nevis cita veida kompleksāku rezultātu. Tā ir būtiskākā atšķirība, kas, protams, nemainīsies tādā acu mirklī, bet tātad metodiskajā līdzeklī šī pieeja ir diezgan detalizēti aprakstīta. Un tālāk, protams, ir tas, kādā veidā arī tiek izmantot konkrētu balvu izlikšanas process un lielāks vērtējums, tātad viena līmeņa ietvaros, ir, protams, atbilst tajos gadījumos, kad pret šiem visiem 3 kritērijiem skolēnu sniegums tātad ir lielāks. Nākamais jautājums ir, protams, tas, ar ko es jau saistīju iepriekšējo savu skaidrojumu, kā tātad kvalitatīvs vērtējums un kvalitatīva tāda atzīmju atspoguļošana ir tiešā veidā saistīta ar to, cik kvalitatīvs ir pats pārbaudes darbs. Jo, ja pārbaudes darbs nav sabalansēts, tad tur nav iekļauti uzdevumi, kas atbilst līmenim sācis apgūt, turpina apgūt, apgūjis un apgūjis padziļināti, tad īstenībā arī šī sistēma nevar pilnvērtīgi strādāt. Tāpēc es jau teicu, ka īstenībā puse no metodiska līdzekļa ir iekļauti tieši šie piemēri. Tātad ienāk iespēja, un šeit es gribētu vēlreiz pasvītrot, ka dažreiz veidojas tāda, teiksim tā, nevienots uzskats, ka par katru cenu ir jābūt tagad dažādiem svariem. Es tiešām gribētu akcentēt to, ka šajā gadījumā tā ir iespēja piešķirt tiešām lielāku svaru jeb nozīmi tiem darbiem, kuri ietver plašāku sasniedzamo rezultātu daļu, teiksim tā. Un ko tas praksē nozīmē? Tas nozīmē to, ka tātad konkrēts pārbaudes darbs, piemēram, iekļauj sasniedzamos rezultātus, kuri ir apgūti lielāka tātad laika apjomā. Es vēlreiz akcentēšu to faktu, ka tā ir iespēja. Šobrīd, piemēram, e-klases sistēmā arī ir iekļauta šāda iespēja vidējs vērtējs, kur ir iespēja tātad šādu iespēju izmantot. Ka, piemēram, mēs esam mācījušies šo tematu, mēs esam gatavojušies un mācījušies varbūt proporcionāli vairāk laika. Tur 2 mēneši, šim pārbaudes darbam bija tikai mēnesis. Līdz ar to varētu būt, ka ir nozīmīgi, ka mēs aktualizējam, ka šim pārbaudes darbam tas procents no mācību gada vērtējuma ir lielāks. Bet vēlreiz akcentēšu, ka šī ir iespēja nevis prasība, tāda nozīmē, ja jums ir 5 pārbaudes darbi gada laikā un tiem ir līdzvērtīgs svars un nozīme, šajā gadījumā, līdzīgi kā iepriekš izmantot vidēju aritmetisko, ir faktiski vislabākais veids, kā tad tikt pie kaut kādas vienas atzīmes mācību gada beigās. Vēl viens ļoti nozīmīgs jautājums, kas visvairāk, piemēram, varētu skart svešvalodas skolotājus, ka, protams, tiem priekšmetiem, kas pamatā ir būvēti uz prasmju attīstīšanu, kā jaunākiem pierādījumiem
tad vajadzētu būt lielākam svaram salīdzinājumā ar agrāku pierādījumiem. Ko tas praksē nozīmē? Tas nozīmē, ja es esmu sācis apgūt svešvalodu 6. klasē un mans līmenis bija uz 4 balām, bet beigās es spēju demonstrēt sniegumu uz 8 balām, kad diez vai, ka manu sniegumu mācību gada beigās vislabāk atspoguļo 4+8 dalīts ar 2, jo faktiski manu sniegumu visvairāk atspoguļo tas 8 balvas, tas ir tas, ko es varu demonstrēt, tātad beigās, tas ir tas, ko es esmu apguvis un ko varu šajā brīdī demonstrēt. Un tāpēc tātad par vieniem un tiem pašiem sasniedzamiem rezultātiem, protams, ļoti nozīmīgi, ka tiek piešķirts lielāks svars un aprēķinot mācību gada beigas vērtējumu. Un tas ir saistīts ar to, atkal varbūt bišķiņ nepieciešams atgriezties, ja atzīme ir tas, kas atspoguļo, ko es esmu iemācījis, un tā kā visprecīzāk, tad, protams, mums jādomā par to, ka jaunākiem pierādījumiem arī ir lielāka nozīme, bet tas var būt atšķirīgi. Atkal varbūt matemātikas gadījumā, kur ir diezgan varētu būt tāda tematiskais plāns izveidots pēc tāda principa, kā šie temati ir ar atšķirīgiem, piemēram, satura moduļiem, statistika, trigonometrija, tad šāda gadījuma tas, ka es rakstu tātad par atsevišķu šo saturu mācību gada beigas, nekāda veida neraksturo jaunākus pierādījumus. Šie pierādījumi ir vienkārši par cita veida saturu. Līdz ar to tas būs atšķirīgs no konkrēta mācību priekšmetā. Tātad visvairāk rosinošs jautājums saistīts ar darbu pārrakstīšanu vai nepārrakstīšanu. Tad grozījumos ir iestrādāts punkts par to, ka darbi, tātad, ka summatīvie darbi mācību gada laika netiek pārrakstīti, bet šāda iespēja tiek dota skolēnam situācija, kad viņam izšķiras starp 2 balām, tātad jums nav skaidrs, kuru labāk atzīmi izlikt, kura labāk atzīme raksturot skolēnu sniegumu, ja tie ir 7 vai 8. Un otra lieta, ja skolēns tad ir izteicis vēlēšanos uzlabot šo vērtējumu. Un tad šis process tiek organizēts mācību gada beigās, nevis tā, ka tas ir šobrīd varbūt, kad kolēģi izsaka viedokli, ka mēs paši dažreiz pieradinam pie tā, ka skolēnam ir iespēja demonstrēt ne labāko sniegumu, nesagatavoties pietiekama apjoma un tad meklēt iespējas pārrakstīt. Tas ir tas, kas šobrīd daļai tiek ierobežots, jo ļoti nozīmīgi, ka mēs tiekam pie tā, ka ja mums ir skaidri nosacījumi par to, kā tiek plānoti un kādos laikos tiek plānoti pārbaudes darbi, tad temata pārbaudes darbi, tad arī ir skaidrs, ka tieši uz šo laiku man ir jāsagatavojas, nevis es ar 2., 3. reizi pārrakstot pārbaudes darbu, iegūstu ar vienu labāku atzīmi, kur ļoti bieži kolēģi norāda, ka labākā atzīme tikai dēļ tā, ka es jau zinu, kādi jautājumi un uzdevumi tiek iekļauti, nevis tādēļ, ka es esmu iemācījies kaut ko vairāk. Skaidrs ir arī tas, lai kvalitatīvi īstenot šo principu, ir ļoti nozīmīgi, kā mācību laikā tiek sniegts pietiekams atbalsts. Jo šajā gadījumā nav mērķis kādu sodīt, bet šajā gadījumā ir ļoti nozīmīgi, kā tiek attīstīta arī atbildības tiek attīstīts ieradums kā atbildība un vērtība kā atbildība, ka es tiešām uz skaidriem noteikumiem cenšos demonstrēt vislabāko. Un, lai šie spēles noteikumi tiešām būtu vislabāk redzami, tad viens no šādiem instrumentiem ir vērtēšanas plāna izstrāde. Un ko iekļaut, tad šeit arī varbūt dažreiz veidojas noteikti pārpratumi, jo šajā gadījumā vērtēšanas plāns iekļauj tātad, cik tad būs pārbaudes darbi mācību gada laikā, kādos tematos tie tiek īstenoti un kādi svari tie tiks piešķirti. Un ieteikums ir, protams, vienmēr šādu vērtēšanas plānu sūtīt arī rakstiski, piemēram, izmantojot skolu vadības sistēmu vai no Maiku vai no e-klasi, kura skola izmanto, lai šādi spēles noteikumi būtu zināmi mācību gada sākumā. Bet tas neietver kaut kādus lielus dokumentus, bet tikai pašu nozīmīgāko informāciju. Piemēram, mēs pasakam, ka nobeiguma vērtēšanas darbu skaits tātad gadā
tur padziļinātie kursi ķīmijai būs 5, un visiem vērtējumiem ir vienāds svars, un te varētu vēl pierakstīt arī pret kādiem tematiem šie nobeiguma vērtēšanas darbi varētu būt. Un ar to pilnīgi pietieks. Tātad tas nav kaut kāds papildus birokrātisks sloks, bet tas ir vairāk, lai samazinātu un lai izveidot pēc iespējas caurspīdīgāku sistēmu, kur skolēnam ir skaidri spēles noteikumi tieši spēles sākumā. Vai otrs piemērs, ka mums būs 5 pārbaudes darbi, bet 1., 2., 3. un 4. pārbaudes darbs veido 70% no mācību gada vērtējuma un 5. 30%. Ja? Arī šajā gadījumā mums ir pilnīgi skaidrs, ka 5. būs ar lielāku svaru, ja? Un mums ir arī skaidra argumentācija, kāpēc. Vai nu tāpēc, ka šis būs darbs, kurā tiks iekļauti saturs no iepriekšējiem tematiem, un tāda veida tie būs jaunāki pierādījumi par to, ko tad bērns tiešām ir apguvis, vai no satura laika, tātad ir veltīts 5. pārbaudes darbam, un arī atbilstošam saturam vairāk laika, un tāpēc tam ir lielāks svars, tad mums ir arī skaidrs, kāpēc tāds ir. Un tātad tas, kas ir svarīgi, ka varbūt 2 principi, kas dažreiz tiek jaukti, es vienkārši īsi gribētu nofokusēt jūsu uzmanību, ka vērtējumu apstrīdēšana, tas nozīmē, ka skolēns vai vecāki apšauba to, ka vērtējot pārbaudes darbu, tika izmantoti konsekventi un objektīvi kritēriji. Ja, tātad tas nenozīmē, ka skolēns raksta no jauna darbu, bet tas nozīmē, ka, piemēram, direktors, izglītības iestādes vadītājs nodrošina citu skolotāju iespēju pārbaudīt, ka tie kritēriji, kas tiek izmantoti, ir objektīvi un tiešām pēc būtības. Bet iespēja pārrakstīt tomēr tiek nodrošināta mācību gada beigās, tad, kad ir skolēns izteicis šādu vēlmi. Tātad vēl tāda neliels precizējums, kas saistīts ar vērtēšanas veidiem, tātad var ieraudzīt, ka grozījumos ir iekļaut papildus formatīvai diagnosticēšanai, summatīvai arī monitoringa vērtēšana, un tas pirmkārtam ir saistīts ar to, kā tiks izstrādāti tātad noteiktajos laikos pārbaudes darbi, kuru mērķis ir atbalstīt Valsts izglītības satura centra un izglītības ministriju ar kvalitīviem datiem, lai tātad plānotu vai nu profesionālu pilnveidi vai metodiskos līdzekļus tieši tajos satura jautājumus, kur varbūt skolēna sniegums nav pietiekams. Un tādēļ parādās arī šeit papildus varbūt skaidrojums, kas tas ir un kāpēc tas tiek ieviests. Jā, šobrīd tad paldies jums par uzmanību, un tad turpināsim arī ilgākajā laikā atbildēt uz jūsu iesūtītiem jautājumiem. Pāvels jau savā video uzsvera, cik svarīga ir vērtēšanas plānošana. Skolēni var sasniegt labus rezultātus tikai tad, ja mācību saturs, mācību process un vērtēšana notiek saskaņoti. Un mācību procesu mēs plānojam vadoties pēc tā, kāds mācību saturs ir jāapgūst, kādi sasniedzamie rezultāti ir ietverti apgūstamajā tematā. Un šos sasniedzamos rezultātus skolēns apgūs un demonstrēs mācību procesā. Plānojot tematu, mēs paredzam, ka visa mācību procesa laikā notiek vērtēšana, lai pārliecinātos par konkrētu sasniedzamo rezultātu apguvi. Šim nolūkam mēs izmantojam dažādus vērtēšanas paņēmienus. Mēs paredzam, ka vērtēšanas procesā iegūsim ticamu informāciju. Tie būs pierādījumi un dati par skolēnu sniegumu, un arī izdarīsim secinājumus, kādā mērā īstenotie sasniedzamie rezultāti tiek sasniegti. Mēs plānojam kādus konkrētus vērtēšanas rīkus, tas ir uzdevumus, vērtēšanas kritērijus, snieguma līmeņa aprakstus un paņēmienus mēs izmantosim pierādījumu iegūšanai par konkrēto sasniedzamo rezultātu. Mēs plānojam arī to, cik bieži mēs veiksim vērtēšanu un kā mēs komunicēsim rezultātu. Ja tā būs formatīvā vērtēšana, kā atgriezenisko saiti,
vai arī, ja summatīvā, tad kā vērtējumu. Un secinot par šo slaidu gribu teikt, ka temata plānošanu mēs varam sākt ar nobeiguma, jeb summatīvās vērtēšanas darba izveidi, kurā mēs iekļausim sasniedzamos rezultātus, kuri tiks apgūti mācību procesā, un par tiem notiks formatīvā vērtēšana. Un šeit jūs redzat formatīvās un summatīvās vērtēšanas savstarpējo saistību. Kā redzam šai ekrānā, tad formatīvā vērtēšana aizņem lielāko mācību procesa daļu. Tās mērķis ir uzlabot sniegumu, saprast, kas izdodas, kas vēl neizdodas un ko darīt tālāk. Un galvenais un jaudīgākais elements formatīvā vērtēšanā ir atgriezeniskā saite. To var sniegt skolotājs. Tā var būt savstarpēja skolēnu sniegtā atgriezeniskā saite. Tā var būt arī pašrefleksija. Tātad atgriezeniskā saite tiek izmantota, lai uzlabotu mācīšanos. Un tā paredz arī to, kādas darbības sekos, lai sniegumu uzlabotu. Atspoguļota formatīvā vērtēšana skolvadības sistēmā visbiežāk tiek procentos atspoguļota, un tā ir par būtiskiem, nozīmīgām temata sasniedzamajiem rezultātiem. Savukārt summatīvā vērtēšana tiek veikta temata vai temata daļas vai kursa noslēgumā, un tas ir skolēna sniegums vērtēšanas brīdī attiecībā pret konkrētiem sasniedzamajiem rezultātiem. Un skolvadības sistēmā to atspoguļo apguves līmeņos 1. līdz 3. klasē, ballēs 4. līdz 12. klasē. Un gribu uzsvērt to, ka formatīvā vērtēšana paredz to, ka pirms nobeiguma vērtēšanas darba skolēniem ir iespēja vingrināties dažādos, daudzveidīgos kontekstos, un viņiem ir iespēja saņemt šo atgriezenisko saiti par attiecīgiem sasniedzamiem rezultātiem, saņemt to vairāk kārt mācību procesa laikā. Un summatīvā vērtēšana paredz to, ka šajā vērtēšanā izmantotie uzdevumi, uzdevumu nosacījumi un vērtēšanas kritēriji ir tieši tie paši, kas tika izmantoti mācību procesā, mācību laikā, veicot formatīvo vērtēšanu. Gribu uzsvērt, ka vērtēšanas galvenais elements ir atgriezeniskā saite, un tā ļauj skolēniem pilnveidot apgūto, nākamajā līdzīgajā situācijā demonstrēt vēl labāku sniegumu, un šī atgriezeniskā saite būtu vēlama ne tikai formatīvajā vērtēšanā, bet arī pēc summatīvās vērtēšanas darba. Savukārt vērtējums, tā primārais mērķis ir atspoguļot un komunicēt visām iesaistītajām pusēm skolēna pašreizējo mācību sniegumu, tātad zināšanas, izpratni, prasmes mācību jomā, caurviju prasmes, jeb to, cik lielā mērā ir apgūti plānotie sasniedzamie rezultāti. Jāpatur prātā, ka ikviena skolēna sniegumam jāpiemēro līdzvērtīgi nosacījumi. Pāvels savā video arī uzsvēra, ka vērtējuma izteikšana dažādos priekšmetos un vecuma posmos ir vienāda. Tātad tas ir demonstrēto zināšanu, prasmju, izpratnes, caurviju prasmju apjoms un kvalitāte. Tas ir atbalsts, ko mēs varam piedāvāt skolēniem šajos darbos, kā arī apgūtā lietošana tipveidā un nepazīstamā situācijā. Un lai gan šī vērtējuma izteikšana dažādos priekšmetos ir vienāda, veids vai darbi, par ko tiek saņemts vērtējums dažādos priekšmetos, var būt atšķirīgs. Un ja mēs runājam par svešvalodu summatīvās vērtēšanas darbiem, tad tie varētu būt tādi kā pārbaudes darbs temata noslēgumā, eseja, prezentācija, projekts, varbūt runa, tie ir biežāk lietotie summatīvās vērtēšanas darbi. Un ikviena no šīm minētajām summatīvās vērtēšanas darbu rezultātiem skolēns saņem vērtējumu, kura pamatā ir pierādījumi par konkrētu tematu, tā daļas vai kursa sasniedzamo rezultātu apguvi.
šis katrs darbs, ko skolēns demonstrē, ir mērinstruments par to, ko skolēns zina un prot. Un ikvienam pēc šāda summatīvās vērtēšanas darba būtu jābūt skaidram, par ko šis vērtējums ir saņemts. Kā Pāvils minēs, arī es gribu uzsvērt, ka vērtējums nedrīkst kalpot kā motivācijas rīks, tas ir kā balva, tas nedrīkst būt arī sots par nepaveikto. Un tas ir tikai un vienīgi mērījums par skolēna konkrētā brīža zināšanām un prasmēm. Šajā tabulā mēs redzam nobeiguma darbu veidošanas posmus, un šī tabula ir atrodama Pāvela Pestova minētajā materiālā skolēnu mācību sniegumu summatīvā vērtēšana. Svarīgākie nobeiguma darba veidošanas posmi ir pārbaudas darba plānošana, pārbaudas darba izveide un vērtējuma, jeb rezultātu komunicēšana. Par atsevišķām būtiskākajām šo posmu norisēm mēs turpmāk runāsim detalizētāk. Un jāsaka tā, ka nobeiguma darba plānošana tiek sākta ar mācību priekšmeta programmas, jeb standarta izpēti, sasniedzamo rezultātu analīzi. Un, kad tas tiek izdarīts, mēs pārējām tālāk pie būtiskāko sasniedzamo rezultātu atlases, un uz tiem mēs formulējam indikatorus. Tālāk mēs domājam par piemērotu pārbaudas darba veida izvēli, par vērtēšanas paņēmiena noteikšanu, un noteikti mums ir jādomā par izziņas darbības līmeņa noteikšanu darbam vai atsevišķiem uzdevumiem. Runāsim tālāk par mācību priekšmetu programmas sasniedzamo rezultātu analīzi. Zinot standartu un programmas, mēs saprotam, ka šie sasniedzamie rezultāti ir formulēti diezgan vispārīgi. Tomēr tie ļauj izdarīt secinājumus, vai tie ir izmērāmi summatīvi. Un redzot šos sasniedzamos rezultātus, kas ir nosacīti iedalīti divās grupās, tad saprotam, ka A grupā ietvertos sasniedzamos rezultātus, kā piemēram skolēns analizē valodu lomu savas identitātes izveidē, viņš pamata neverbālās saziņas elementus, skolēns izmanto dažādas vārdnīcas un tēzaurus, lai papildinātu savu vārdu krājumu. Mēs saprotam, ka šeit diez vai mēs varēsim šos sasniedzamos rezultātus ietvert summatīvās vērtēšanas darbā. Savukārt B daļā iekļautie sasniedzamie rezultāti, kur skolēns pamato savas domas, izmanto iegūto informāciju savu tekstu veidošanā vai saziņā izmanto daudzveidīgas teikuma struktūras un vārdu krājumus, mēs saprotam, ka šie sasniedzamie rezultāti var tikt mērīti summatīvi. Kad mēs esam izpētījuši un atlasījuši mācību priekšmetu sasniedzamos rezultātus, mēs sākam domāt par būtiskāko sasniedzamo rezultātu atlasi un indikatoru izvēli. Parasti šie sasniedzamie rezultāti ir definēti pārāk plaši. Konkrētajā tematā mums tos ir jāšķir mazākos un arī jāpielāgo tematam. Temata plānošanu mēs sākam ar sasniedzamo rezultātu formulēšanu, un pēc tam mēs formulējam vērtēšanas indikatorus, ko tieši mēs pārbaudīsim ar konkrēto uzdevumu. Citiem vārdiem sakot, vērtēšanas indikators tas ir precīzāk formulēts sasniedzamais rezultāts, kas atspoguļo konkrētajā testa elementā vai uzdevumā mērīto. Gribam piedāvāt jums arī atsevišķus indikatoru formulēšanas piemērus. Tātad šis indikatoru formulēšanas piemērs ir no optimālā mācību satura apguves līmeņa vidusskolā. Sasniedzamais rezultāts programmā saka, ka skolēnam ir jāprot pārveidot tekstu no viena veida citā, viņam ir jāsalīdzina grafisko tekstu ar audio tekstu vai video tekstu uzbūvi svešvalodā, un viņam ir jāprot pielāgot šo tekstu atbilstoši auditorijas vajadzībām. Attiecinot šo sasniedzamo rezultātu uz konkrēto tematu, mēs to šķeļam, un tad tas izskatās tā: atstāsta saziņas situācijas atbilstoši auditorijas vajadzībām.
Šeit mēs saprotam, ka mēs strādāsim ar netiešo runu, un netiešo runu skolēni šajā tematā mācīsies tātad izmantot un pielietot, klausoties dažādas intervijas, dažādas sarunas un formulēt tās netiešajā runā. Pārbaudes darbā mēs piedāvāsim interviju, ko skolēnam būs jāatstāsta, un indikators tātad varētu būt atstāsta interviju atbilstoši auditorijas vajadzībām. Ņemot vērā šos te indikatorus, mums noteikti ir jāpatur prātā, ka pārbaudes darbā mēs iekļausim tikai to, kas ir mācīts. Savukārt lietām, tematiem, kam mēs pieskarsimies tikai pastarpināti mācību procesā, noteikti nav jābūt iekļautiem pārbaudes darbā. Proporcionāli tam, cik daudz laika mēs veltam šī sasniedzamā rezultāta apguvē, vingrināšanai, mēs izveidojam arī uzdevumus. Tātad, jo vairāk mēs esam vingrinājuši un strādājuši pie konkrētā sasniedzamā rezultāta, jo lielāks svars pārbaudas darbā varētu būt šiem uzdevumiem, kas pārbauda šo sasniedzamo rezultātu. Un ļoti svarīgi svešvalodās ir tas, ka visi pārbaudas darbi un arī mācību process ir jāpietuvina reālām situācijām. Jautājums, kāpēc tad skolēnam ir jāapgūst netiešā runa, reāla situācija, skolēns var atstāstīt dzirdēto. Šeit ir vēl kāds indikatora formulēšanas piemērs, beidzot 6. klasi. Standarts paredz, ka skolēns raksta vienkāršus teikumus, izmantojot apgūtās teikumu struktūras un atbilstošu vārdu kārtību. Un šajā gadījumā tas sašķeltais rezultāts ir tieši tāds pats kā standartā, jo mācību procesā skolēns tiešām ir mācījies rakstīt vienkāršus teikumus, viņš ir apguvis teikumu struktūras un šo paraugu bāzes, viņš veido savus teikumus, ievēro atbilstošu vārdu kārtību. Un tā kā temats ir pilsēta, tad apgūstot šajā tematā objektus pilsētā, transporta līdzekļu nosaukumus pilsētā, indikatoru mēs formulējam tā, ka skolēns uzraksta vienkāršos paplašinātos teikumos adreses un kādus transporta līdzekļus izmanto. Un arī šeit mums ir svarīgi pievērsties reālām dzīves situācijām, tāpat tās mums ir jādomā par to, ka mēs pārbaudīsim tikai to, ko mēs esam mērījuši, un ka mēs proporcionāli apguves laikam plānosim arī konkrētos uzdevumus pārbaudas darbā. Reāla dzīves situācija un nepieciešamība valodu lietot šajā pārbaudas darbā būs tad, kāpēc nepieciešams uzrakstīt adresi un pateikt, kādus transporta līdzekļus izmanto. Atbilde ir, lai informētu, kur kāds dzīvo, un kā turp nokļūt. Es tālāk turpināšu runāt par piemērotu pārbaudas darba veidu un vērtēšanas paņēmienu izvēli. Lai to veiktu, ir nepieciešams atbildēt uz dažādiem jautājumiem. Pirmais noteikti būtu, vai izvēlētais vērtēšanas paņēmiens izmērījis sasniedzamo rezultātu, kas tad skolēniem bija jāsasniedz. Un nākamais tad būtu, kāpēc uzdevumiem ir tieši tik jautājumi vai punktu, un tad noteikti, vai uzdevums ir pietiekami skaidri formulēts, vai vērtēšanas kritēriji ir skaidri un precīzi, kas tālāk atspoguļo skolēnu sniegumu kvalitāti pēc sasniedzamo rezultātu. Un, kā jau tika minēts, vai skolēnam ir iespēja demonstrēt savas zināšanas vai prasmes atšķirīgos līmeņos. Šeit mēs domājam par izziņas līmeņiem, jeb solo. Un tālāk tiks apskatīts katrs jautājums atsevišķi. Tātad pirmais jautājums par vērtēšanas paņēmienu izvēli. Šeit varētu noteikti dot padomu sasniedzamajos rezultātos un tālāk vērtēšanas paņēmienu izvēlē noteikti skatīties
uz atslēgas vārdiem. Tātad, kas ir tie atslēgas vārdi sasniedzamajā rezultātā, tad noteikti arī uzdevumos tiem atslēgas vārdiem būtu jāparādās, un tad mēs zinām, ka viss ir noticis tā, kā tam būtu jābūt. Šeit es gribētu piedāvāt 3 piemērus, kur tā kā nav izdevies tātad uzdevumam pārbaudīt konkrēto sasniedzamo rezultātu. Un pirmais piemērs ir par to, kā sasniedzamais rezultāts ir uzrakstīts argumentētu eseju, bet skolotājs pārbaudas darbā ir ievietojis uzdevumu ar nosacījumu izlasīt apgalvojumus par argumentētām esejām un apvilkt tos apgalvojumus, kas ir patiesi. Tā kā es iepriekš teicu, ja mēs skatāmies uz atslēgas vārdiem, tad atslēgas vārdi šeit ir uzrakstīt, nevis apvilkt apgalvojumus tikai. Tāpēc šo sasniedzamo rezultātu vislabāk varētu sasniegt, ja skolēns tiešām uzrakstītais. Šis bija tāds ļoti vienkāršs piemērs. Tālāk, ja skolotājs vēlas pārbaudīt skolēnu prasmi analizēt tekstu saturu un autora argumentu kvalitāti un ticamību, bet pārbaudas darbā ir jāuzraksta katra teksta galvenā doma, tad šeit mēs skatāmies, ka tā kā tā analīze kaut kur parādās, bet šajā sasniedzamajā rezultātā ir arī citi atslēgas vārdi, kā kvalitāte un ticamība. Un tad tas nozīmē, ka būtu jādomā, kā varētu pārbaudas darbs pievērsties arī šiem atslēgas vārdiem. Un šeit varētu piedāvāt, piemēram, atrast tekstā pierādījumus kādam apgalvojumam un pamatot savu izvēli. Un tā tad būs gan analīze, gan argumentācijas izvērtēšana tieši kvalitātes un ticamības aspektā. Un trešais piemērs par saziņas situācijas atstāstīšanu atbilstoši auditorijas vajadzībām. Tad, ja pārbaudas darbā ir uzdevums izvēlēties pareizos netiešās runas ievedvārdus, lai pabeigtu šos teikumus, tad atkal ir jautājums, vai tiešām tas nozīmē atstāstīt saziņas situāciju atbilstoši auditorijas vajadzībām. Tad vislabāk šo sasniedzamo rezultātu varētu izmērīt kāds cits uzdevums. Piemēram, kad skolēnam ir jāizlasa intervijā, kas ir konkrēta saziņas situācija, un tātad jāuzraksta atstāstījums, piemēram, skolas avīzei, kas jau būtu konkrēta auditorija, kas arī ir minēta sasniedzamajā rezultātā. Kā būtu vēlams tādus uzdevumus, kas palīdz sasniegt sasniedzamo rezultātu, vairāk izmantot tieši mācību procesā, un pārbaudas darbā jau koncentrēties uz to gala rezultātu. Tālāk nākamais jautājums ir saistīts ar to, kāpēc uzdevumiem skolotāji izvēlas tieši tik jautājumus vai punktus. Piemēram, kāpēc šim uzdevumam 5 punkti vai 7 punkti vai 10 punkti. Un šeit ar šiem 4 piemēriem es arī mēģināšu demonstrēt šo te punktu apjoma izvēli. Piemēram, mums ir uzdevums uzrakstīt tekstu galveno domu un doti 4 teksti. Un, protams, jautājums šeit uzreiz ir, kāpēc ir doti 4 teksti, ar ko šī atšķiras, kāpēc nav 5, kāpēc nav 3. Un tad šeit es aicinātu padomāt par to, kā šie teksti savā starpā atšķiras. Tātad, ko es vēlos pārbaudīt, dodot skolēnam katru no šiem tekstiem. Šeit, piemēram, būtu ierosinājums, kad viens teksts varētu būt īsāks, otrs varētu būt detalizētāks, vai arī viens teksts varētu būt par ikdienas situāciju, otrs par abstraktāku jautājumu, un, protams, šī izvēle vienmēr būs atbilstoši tam, kas ir mācīts un kāds ir bijis sasniedzamies rezultāts.
Un tāpēc iespējams pat šeit nebūs šie 4 teksti, bet šeit būs cits tekstu skaits, atbilstoši tātad sasniedzamiem rezultātiem. Un kas ir mācīts? Nākamais, uzrakstu 5 teikumus par vismaz 5 aktivitātēm, ko tu parasti dari nedēļas nogalēs. Un atkal ir jautājums tieši tāds pats kā iepriekš. Kas ir šīs 5 aktivitātes, kas ir šie 5 teikumi, un vai šis skaitlis ir izvēlēts nejauši, vai zem tā slēpjas kāds mērķis konkrēts. Un arī jāņem vērā arī tas, ja mēs skolēnam liekam uz vietas izdomāt 5 dažādas aktivitātes, tā arī varētu būt kognitīvā slodze, ja sevišķi jaunāka vecuma skolēniem, jo ne visiem tiešām ir piepildīts nedēļas nogales, kā piemēram tas ir minēts šajā piemērā, un tāpēc šeit būtu ierosinājums pievienot papildus nosacījumus, varbūt tās kāda veida darbības vārdus vajadzētu izmantot, lai mēs 5 reizes nemērītu vienu un to pašu. Bet varbūt šos konkrētos darbības vārdus varētu jau arī dot. Tātad šis ir jāizvērtē un tad jānosaka, cik tad teikumi būs nepieciešami un cik punkti par to tiks piešķirts. Nākamais piemērs pārveidošos teikums netiešajā runā, un tur ir doti 10 teikumi. Šeit ir tieši tas pats, ar ko šie teikumi atšķiras savā starpā, vai tie ir dažādi darbības vārdu laiki vai teikumu struktūras. Tātad tas arī viss būs atkarīgs no sasniedzamā rezultāta, un kas tika mācīts, un vai tiešām ir nepieciešami šie 10 teikumi. Un pēdējais izlasa dialogu un atstāstu izmantojot netiešo runu, un šeit ir doti 10 punkti. Šeit ir tāda vissarežģītākā situācija, jo šeit ne tikai ietver visas augstāk minētās lietas, ko es jau teicu, bet šeit būs noteikti arī izaicinājums taisnīgi novērtēt šo darbu, jo nav minēts, kāds sniegums tiek sagaidīts uz šiem 10 punktiem, tātad cik teikumus skolotājs vēlas redzēt, vai tam jābūt saistītam stāstījumam, vai nav jābūt. Un tātad šis arī viss ir būtiski, un arī tas ietekmēs punktu skaitu konkrētajā uzdevumā, un līdz ar to arī beigās skolēna rezultātu. Tāpēc šeit būtu tiešām arī jādomā par šādu aspektu. Un šajā visā, runājot par punktiem, punktu skaitu, tad katram punktam ir jāatspoguļo kāds konkrēts sasniedzamā rezultāta elements, un vajadzētu izvairīties no tā, ka mēs mēram vairākas reizes vienu un to pašu. Un tad, ja mēs to ievērosim, tad palielināsies pārbaudas darba un tā rezultāta ticamība, un tad mēs varēsim iegūt pierādījumus, ka šis konkrētais vērtēšanas darbs ļauj secināt par skolēna apgūto šajā konkrētajā tematā vai kursā. Un vēl ir svarīgi šeit novērst to, ka vērtēšanas darbā punktu skaitu ietekmē tas, kas tiešā veidā neatiecas uz apgūsto tematu, jeb mērāmajiem sasniedzamajiem rezultātiem. Tas būtu svarīgākais par punktu skaitu. Tālāk pāriesim pie jautājuma, vai uzdevums ir pietiekami skaidri formulēts. Šeit es atkal gribētu izmantot konkrētu piemēru. Tātad svešvalodu skolotājs vēloties pārbaudīt skolēnu prasmi pastāstīt par savu ikdienu, pārbaudas darba uzdevumā ievietojas šādu uzdevumu. Uzzīmē, ko tu parasti dari nedēļas nogalēs un apraksta zīmējumu. Droši vien šeit izlasot šos uzdevumu noteikumus, katram no mums varētu rasties cits priekšstats par to, cik garam ir jābūt aprakstam un ko mēs tieši zīmētu šajā zīmējumā.
Nu, lūk, un, lai atrisinātu šādas situācijas, tad vajadzētu norādīt, cik konkrēti, tad kādu apjomu mēs sagaidām no skolēna, un arī tās darbības nedēļas nogalēs, piemēram, būtu vēlams arī noteikt, cik tad mēs gribam, vai ir 10 nepieciešams, vai 5, vai 2. Un arī tas būs atkarīgs no tā, ko mēs tieši gribēsim redzēt un ko mēs gribēsim pārbaudīt. Lai pēc tam skolēns zinātu, kādu sniegumu demonstrēt, un skolotājs zinātu, ko viņš vēlas sagaidīt. Tālāk, ja mēs runājam par to, vai vērtēšanas kritēriji ir skaidri un precīzi atspoguļo skolēnu sniegumu kvalitāti pret sasniedzamiem rezultātiem, tad šeit mēs varam runāt par to, kā mēs liksim punktus. Pirmais būtu visvienkāršākais, ka mums ir kritērijos norādīts konkrēts atbilžu skaits, piemēram, šeit skolēnam ir jāizraksta konkrēts skaits vārdu un jāievieto tabulā, un tad, ja skolēns to ir izdarījis, tad mēs piešķiram attiecīgi punktu par katru pareizu atbildi. Tas būtu tas vienkāršākais. Bet tad varētu būt arī tā, ka mums būtu jāmēr ne tikai atbilžu kvantitāte, bet arī tā atbilžu kvalitāte. Piemēram, vai vārdi uzrakstīti pareizi, vai teikumi uzrakstīti pareizi, un mēs arī to varētu ņemt vērā pie vērtēšanas. Un trešais ir saistīts ar kompleksu sniegumu. Komplekss sniegums ir tad, kad tiek pārbaudītas kompleksas situācijas un kompleksas prasmes, ja vairākas prasmes vienlaikus, un tad šādos gadījumos ir jāveido snieguma līmeņa apraksts, un vairs tik vienkārši nevar izlikt punktus. Un šeit ir piemērs snieguma līmeņa aprakstam, ko mēs jau visi noteikti zinām, bet tātad ir konkrēts punktu skaits un konkrēts apraksts, kā izskatās katrs kritērijs uz tik punktiem, cik ir nolēmts piešķirt. Šeit varētu arī vadīties arī izējot no STAP, tātad sācis apgūt, turpina apgūt, apguvis un apguvis padziļināt, piemēram, vai arī varētu iziet no skalas, kas tiek piedāvāts eksam. Tātad, un tālāk nākamais, tā ļoti svarīgais jautājums ir par izziņu darbības līmeņu noteikšanu. Jeb skolēnu iespēja demonstrēt savu zināšanas un prasmes atšķirīgos līmeņos atbilstoši SOLO taksonomijai. SOLO taksonomiju svešvalodās var piemērot zināšanām par kaut ko un zināšanām, kā kaut ko dara. Un šeit būtu konkrēti piemēri. Tātad zināšanas par kaut ko noteikti būs saistītas ar skolēnu spēju valodā, tātad, jo valodas zināšanu līmenis ir augstāks, jo vairāk skolēns spēja parādīt. Un tātad, kā mēs redzam šeit piemērā, tad pirmais līmenis būtu, kad ir īsa atbilde, 1 vai 2 vārdi. Otrais līmenis būtu, ka tas skolēns darbojas jau frāžu un atsevišķu teikumu līmenī. Un trešais līmenis būtu, kad ir garāk sarežģītāki teikumi un jau tā kā teksta līmenis. Un ceturtais būtu, kad idejas tiek aplūkotas jaunā kontekstā, tās arī tiek vispārinātas vai izvērtētas. Un tātad demonstrējot vairākas prasmes vienlaikus. Un kā jau mēs redzam, ka, lai sasniegtu tos pēdējos līmeņus, tad ir nepieciešamas valodas zināšanas augstākā līmenī. Tomēr
arī iespējams arī iesācēju un zemākos līmeņos izmantot solo neatkarīgi no šīs valodas prasmes līmeņa. Un te ir piedāvāts salīdzinājums ar iesācēju līmenī un pastāvīgi lietotāju līmenī. Un iesācēju līmenī šis konkrētais šī konkrētā solo gradācija būs saistīta ar darbībām ar atsevišķiem vārdiem. Piemēram, pirmais līmenis būtu, ka skolēns spēj atpazīt vārdu, vai to spēj kopēt, vai, piemēram, izrakstīt no teksta. Otrais līmenis jau būtu tad, ka skolēns jau pats var uzrakstīt šo vārdu, bet var pieļaut kļūdas, jo nav vēl tādas pārliecības par savām prasmēm. Un trešais līmenis būtu tad, kad skolēns jau apzināti spēj arī sevi izlabot, ja pieļauj kļūdu. Un ceturtais, tas nozīmē, ka skolēns jau virzās uz nākamo līmeni un savieno atsevišķus savu vārdus kopā, vai veido īsas frāzes vai ļoti vienkāršus teikumus. Tātad šeit jau virzoties uz nākamo līmeni. Un savukārt pastāvīgiem lietotājiem pirmais līmenis būtu tad, ja ir piemērs, un tad var uzrakstīt garākus un sarežģītākus teikumus, vai arī, ja kāds palīdz, vai arī ir kāds palīga materiāls, lai to izdarītu. Otrajā līmenī jau tā kā skolēns to dara pats, bet kļūdas var nepamanīt, un tās arī, protams, pieļauj. Trešajā līmenī jau tas noteikti ir apzinātāk, tātad skolēns spēj pamanīt savas kļūdas un prot arī sevi labot. Un ceturtajā līmenī skolēns jau orientējas jaunā kompleksā situācijā, un atbildes varētu līdzināties jau dzimtās valodas runātāja līmenī. Un, ja mēs runājam par konkrētiem tādiem piemēriem no pārbaudes darbiem, tad piemērs par ģimenes izbraucienu. Kā tas atspoguļo to solo līmeņus? Solo viens būtu tad, kad skolēnām ir viena ideja par to, kur, piemēram, ģimene dodas braucienā. Solo 2 jau ir vairākas idejas, un tās var tā kā jau savienot. Solo 3 būtu tad, kad skolēns jau var arī pateikt, kāpēc brauc ģimenes izbraucienos, un solo 4 jau var izvērtēt, piemēram, ģimenes braucienu liederību un runā hipotētiski, kā būtu jā. Ja mēs skatāmies no tāda tīri gramatiska piemēra, tad solo 1 par pagātnes notikumiem, piemēram, būtu, kad skolēns var izrakstīt vienkāršas pagātnes laika darbības vārdus un frāzes, un tad tā ir vienkārši procedūra, skolēns atpazīst. Tad solo 2 būtu jau tāds teikuma līmenis atsevišķos teikumos, kas nav savā starpā saistīti, un tādā izmantojot vienkāršas formas. Solo 3 tad būtu jau tāds teksta līmenis, un tāds, bet tomēr tas teksts varētu būt tipveida, tāds, ko skolēns jau ir kaut kad redzējis, un skolēns spēj izteikt savu viedokli par to, sasaistīt domas kopā un veidot jau tādu zināmu argumentāciju. Savukārt 4. līmenis, piemēram, būtu jauna situācija, kas ir skolēnam negaidīta, piemēram, raksts vai e-pasts, kas varbūt nav bijis klasē tieši apskatīts tieši tādā pašā kontekstā un piemērā. Un tad skolēns šajā kontekstā jau spēj izteikt savu viedokli un izvērtēt pieredzi, un arī sniegt vispārinājumu un izvērtējumu. Tas tad būtu solo 4. Jā. Un kopumā ieteikumi, veidojot pārbaudas darbu, ir
censties temata apgūves laikā un arī vērtējot saturu pietuvināt reālām dzīves situācijām. Kur mēs nemācam, piemēram, vienkārši netiešo runu, bet mēs mācam atstāstīt, jo sasniedzamies rezultāts ir nevis skolēns zina netiešo runu, bet kad skolēns prot atstāstīt. Tas tāds piemērs. Un tad temata plānošanu sākt ar indikatoriem, kuri tiks pārbaudīti nobeiguma vērtēšanas darbā, tātad, lai ir arī skaidrs, vai sasniedzamie rezultāti tiks sasniegti un kā tie tiks beigās pārbaudīti. Un, protams, tas saistībā ar iepriekšējo pārbaudīt tikai to, kas mācīts un proporcionāli apguves laikam. Kā jau tika iepriekš minēts, tad, ja ir lielāks laiks veltīts konkrētai temata apguvēji, tad arī pārbaudas darbā tam tematam būtu jābūt vairāk atspoguļotam. Un, protams, vajadzētu izvairīties no lieliem tādiem pārsteiguma momentiem pārbaudas darbā, ievietojot informāciju, kas nav bijusi mācīta. Tātad pārbaudas darbā ir jābūt tam, kas bijis mācīts, izņemot, ja mēs skatāmies par šīm kompleksajām situācijām. Bet, protams, skolēnam ir jāspēj saprast, ja mēs prasām uzrakstīt e-pastu, skolēnam ir jāzina, kā to e-pastu rakstīt, mēs nevaram viņu to prasīt, tad, ja mēs par to vispār neesam runājuši. Šeit varētu būt saistība tikai ar to, kāda ir e-pasta situācija, nevis, ka vispār e-pasta nav. Un, protams, saskaņot uzdevumu apjomu un tam paredzēto izpildes laiku, lai tas būtu iespējams arī šajā konkrētajā mācību stundā piemēram. Jā, un kopumā jāatceras, ka varbūt mazāk ir vairāk, un tas nozīmē, ka šīs te zināšanas un prasmes var apgūt padziļināti un nostiprināti. Un pēc pārbaudas noslēguma darbiem aicinātu atbildēt uz šādiem jautājumiem. Vai mūsu temata nobeiguma vērtēšanas darbs ir tā uzbūvēts, lai katram skolēnam būtu iespēja demonstrēt apgūto, gan vienkāršos, gan kompleksos sasniedzamos rezultātus? Un vai nobeiguma darbā nav iekļauts liels uzdevumu īpatsvars, kuri mēra vienkārši sasniedzamos rezultātus, kā piemēram, skolēniem ir kaut kas jāizvēlas no dotajiem, vai tas ir tikai viena teikuma līmenis un tam līdzīgi. Kā rezultātā skolēniem varētu iegūt augstus vērtējumus, taču tie nedemonstrēs tā mācības apgūtu, pēc būtības bija jāiemācās. Tātad, ja tas ir apstāstījums, atbilstoši konkrētai saziņas situācijai, tad viena teikuma līmenis nedemonstrēs tātad šīs te prasmes atstāstīt atbilstoši saziņas situācijai. Jā. Un tas būtu viss no mums, tā kā paldies jums par uzmanību un cerams, ka šī informācija noderēs un vēlamies jums teikt visu labi. Vēlamies novēlēt arī veiksmi jums izstrādājot savus summatīvās vērtēšanas darbus, kā arī veicot vērtēšanu visu mācību procesa laikā. Lai mums visiem veicas, visu labu!